Nu, tātad, ja notiek akūts išēmisks insults, un tas nozīmē to, ka mūsu galvas smadzenēs pacientam, mūsu līdzcilvēkam tiek nosprostot maģistrāla smadzeņu artērija. Tātad noteikti smadzeņu daļa vairs nesaņem normālu apasiņošanu, nesaņem skābekli, un galvas smadzeņu šūnas sāk iet bojā, un tiek izjaukta arī šī reģiona funkcija. Ja notiek insults, tātad visbiežāk pacientam var būt runas traucējumi, var būt kustību traucējumi, visbiežāk tas ir novērojams, ka tas ir vienā pusē, piemēram, pārstāja kustēties vienas puses roka, vienas puses kāja, bet tāpat tās var būt insulta izpausmes arī stipras galvas sāpes, tas var būt reibonis, samaņu zudums un tā tālāk. Bet jebkurā gadījumā šodien mums ir iespēja šos pacientus ārstēt, ja šie pacienti tiek laicīgi hospitalizēti un nonāk atbilstošā centrā, kā piemēram Stradiņas slimnīca, tad mēs viņam šo trombu no galvas smadzenēm varam ar speciālu ierīču palīdzību izvilkt ārā un atjaunot normālu asinsriti, un bieži vien šie pacienti tiek izrakstīti bez kaut kādas neiroloģiskas simptomātikas. Paldies!